Ziemeļlatgales novada bērnu un jauniešu folkloras kopu skate Moku dzīdojot, moku doncojot, moku darbu padarāt notika Rēzeknes novada Nautrēnu pagasta centrā Rogovkā. Bērni un jaunieši vienojās dziesmās, dejās un rotaļās, kas pārmantotas no iepriekšējām paaudzēm. Tāpat arī tika stāstīti dažādi atgadījumi no dzīves. Kopumā ņemot, mēs visi sazadraudzējamies un teiksim tā, patiekam nu, tādas aktivitātes dažādas, stos tādi, spēlēt, dzīdot, domsot un skolas lēkt un pa porim, pa vīnam visāžot. Rodīsim pļopot vēl izamocamies visi laikā gaitā, ko mēs varbūt kodreiz nepīvērsam, ņem mozu uzmanības, tos paši saņikdoti stostam. Tie ir lieli svētki un tā nav nekāda skate. Mums tie ir svētki, jo būs arī meistardarbnīcas un arī danči, kur visi varam padejot un arī kopdziesmās visi varam sadziedāties. Katra kolektīva repertuārā ir tādas dziesmas, dejas un rotaļas, kuras kādreiz veidojušas vienu no būtiskākajām sava novada vai pilsētas iedzīvotāju ikdienas sastāvdaļām. Tāpat mēs iesim rotaļā un dzīdosim par to, ka meiteņi ir māmiņas gostos, jo mūsu pusī taiši nirs, pusī ir ļoti daudz dzīs un rotaļu par precējumam. Iešana rotaļās un kopā muzicēšana tā ir milzīga enerģijas bumba, joko žūrijas locekle un 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku folkloras programmas vadītāja Māra Mellēna. Kolektīvu vērtēšanas kritēriji ir dažādi. Muzikalitāte un folkloras kopas mākslinieciskās īpašības ir tikai daži no tiem. Pirmais ir piederība tradīcijai un atbilstība vecumam, tad tā ir muzikalitāte, tad tas ir grupas kopskats. Tā otra lieta, ko mēs vērtējam, ir rotaļu programmas riti raiti, apgūšanas pakāpe. Skatē piedalījās vairāki simti dalībnieku, kas darbojas 19 folkloras kopās no Rēzeknes, Ciblas, Ludzas un citām Ziemeļlatgales pilsētām un novadiem. Daudzi bērni un jaunieši atzīst, ka dziedāšanas un dejošanas prieks viņiem radies jau bērnībā. Tieši folkloras dziedāšana ir ļoti, ļoti tuva un man tas ļoti patīk. Es dziedu no 7 gadiem un es arī dziedu arī popgrupā. Folkloras kopu vadītāji un dalībnieki uzsver, ka svarīgi ir katrā uzstāšanās reizē ieguldīt lielu darbu un parādīt visu to labāko, ko katrs māk. Arī ikdienā folkloras kopas viena otru atbalsta un palīdz. Mūsu kolektīvā visi ir draudzīgi. Mēs esam draudzīgi, kā jau Laima teica, un mēs ar maziem bērniem varam kaut ko palīdzēt, tur pastalas sasiet. Raisim mēs mūsēnis paupētis molu, raisim mēs mūsēnis paupētis molu. Tīmā upis mola, augā pinējuši, tīmā upis mola, augā pinējuši. Te dzīdot prīks pirmkot un atkot tāda kupega sadarbība sapratne vienam ar otru. Saprast no skatīna, no vīna vorda. Ziemeļlatgales novada bērnu un jauniešu folkloras kopu skate ir viens no posmiem ceļā uz 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem, kur katrs kolektīvs rādīs 7 minūtes garu programmu par tēmu mantojums.